Re, viss ēters ir te! No vēlmes sagādāt kārtīgus apavus Ukrainas aizstāvjiem līdz 5 ar dažādām precēm piekrautiem auto, kas nu jau tuvojas Odesai. Tādu sniega bumbas efektu guva zemnieku Normunda un Klaidas Kalniņa centieni palīdzēt karā ierautajiem. Nedēļas noglē vairāk aktīvisti džipu un mikroautobusus, kuros ir arī liela Latvijā ražotas pārtikas krājumi, nogādāja teritoriālās aizsardzības vienības spēkiem Ukrainā un plašākā Iestkinces reportāžā. Tie nav ierakumi, bet kroņa, frikadeļu un zirņu zupas, ko ēdīs Odesas aizstāvji. Tāpat kā dobeles dzirnavnieku auzu pārslas, mennieku sagādātās desas un konservus. Braucēji paši filmē mazus video. Neliela atskaita daudzajiem ziedotājiem. Te autoservis kārvei pārtrauc citus darbus, lai par velti sagatavotu busus aizsardzības vienībai no Majaku ciema. No Mārti, vēlreiz! Sauriets uz šosejas un saulēkts turpat. Ideja radās zemniekam Normundam Kalniņam. Viņš redzēja, ka kādreizējais strādnieks, bet tagad Ukrainas aizstāvis Saša uz tanka stāv sporta kurpēs. Aicināja ziedot zābakus. Nedēļas laikā tas izvērtās 5 auto kolonnā, vedot arī nakts optiku. Un, protams, zābakus Sašam un pārējiem. Man patīk pašam būt klāt un redzēt, ko tu dari. Un kam tu to visu nogādā. Bet vislielākais prieks man par tiem cilvēkiem, kas iesaistījās un par to milzīgu atbalstu. Praktiski neviens neatteica, visi iedēja vairāk nekā vajadzēja. Tiklīdz padzirdējām tā, kā visi šajā akcijā uzreiz ar savu dvēseli, ar savu visu, ko mēs spējam, to mēs visi arī darījām. Bērnbērns, kas padzirdējuši, kad mēs braucam, mana bērna grupiņa, ja viņi uzreiz visi uzzīmēja smuku grāmatiņu un iedeva mums līdzi. Kaut ko tu esi iedevis to savu mazo ar tev tajā visā lielajā notikumā. Tāda cerība, ka kaut ko tas mainīs tajā visā, kas šobrīd tur risinās. Starp latviešu braucējiem ukrainiete Jūlija, kura patvērumu radus Rīgā. Puiši no Odesas ir ļoti pateicīgi, ka visu to atvedām. Sirsnīgi aprunājāmies. Viņi ir sajūsmā, kā jūsu valsts viņiem palīdz. Busu un kravas nodošana bija ļoti sirsnīga. Šķiršanās. Kad lieliem vīriem asariņi saviešās, acīs šķiroties, tas ir aizkustinoši. Protams, izveidojās labas attiecības un pozitīvas emocijas. Nogurums, protams, bet viss bija OK. Nu, viņam izdodas uzvarēt. Tas ļoti svarīgākais, jo no tā ir atkarīgs arī viss pārējais pasaules liktenis. Latvijā viss atgriežas vienā busiņā pūpols vēdienā. Sieva vēl šodien vārda diena, tad mēs tā steidzīgāki cenšos ātrāk mājās. Paņēmām no Ukrainas kūku. Diemžēl vīnu nedabūjām, jo bija jau pa vēlu. Bet, jā, man sieva Anita ir. Neku Latviju. Bet Normundam telefonā ienāk īziņa ar jautājumu, kad nākamais reiss. Cilvēki grib palīdzēt vēl. Aiki Incēns Kupč, Latvijas televīzija.